Protams, tos visus ārpolitikas stāstījis, es esmu daudz dzirdējis par kāru, par Ukrainu, par NATO. Depo var trīsreiz ātrāk uzbūvēt Igaunijā kā Latvijā. Levits, Kariņš, Rinkēviči. Vidzemē bija lielākas algas nekā Vācijā. Vai mēs tagad to varam iedomāties? Viens otru ienīst, viens par otru raksta iestiegumus uz knābu. Nauda vienmēr atrod to vieglāko un pareizāko ceļu. Palikuši tikai patrioti un idioti. Ja? Nu. Vili, tevi smokings, mani smokings, bet mēs svinam nevis prezidenta Rinkēviča inaugurāciju, bet svinam nedēļas aktualitātes ar Vili Krištapānu numurs 71. Tieši tā. Kāpēc mēs esam šeit, nevis prezidenta pilī? Pirmkārt jau tāpēc, ka prezidents nav paudis savu nostāju par Saeimas atlaišanu, kur mēs pieprasam. Otrkārt tāpēc, ka prezidents ir bijis jau 15 gadus valdībās, tātad viņš arī ir līdzatbildīgs par to atpalicību ekonomisko. Un es nevaru iet uz inaugurāciju, zinot, ka šī Saeima turpina darbu, valdība ne tā jaunā, ne tā vecā, muļājās, ne tā var atlaist vecu, ne tā var iesaukt jauno, un jā, arī jebkurā kombinācijā viņi tiks izveidot, tur jau nekas labs nebūs. Šodien arī, saprotu, jaunais prezidents Rinkēvičs teica savu pirmo runu Saeimā, būdams jau prezidents. Kas tev ir iespējas par to? Protams, tos visus ārpolitikas stāstījis, es esmu daudz dzirdējis par kāru, par Ukrainu, par NATO. Es, protams, gaidīju kaut kādas svaigas vēstmes par ekonomiju. Protams, ka es tur neko nesagaidīju. Godīgi sakot, ko mēs varam sagaidīt no cilvēka? Es negribu kritisēt konkrēto personu Edgaru Rinkēviču, bet prezidentu. Prezidentu, kuram ir jābūt karognesējiem un līderim. Un ko mēs varam sagaidīt no ierēģiņa, kurš gandrīz 30 gadus ir saņēmis algu no nodokļu maksātāju naudas, no valsts budžeta, vairākas miljonas algās saņēmis. Viņš arī loģiski nevar saprast, kā strādā ekonomika, kas šai valstī pietrūkst. Ja, piemēram, depo var trīsreiz ātrāk uzbūvēt Igaunijā kā Latvijā, to saka Latvijas depo akcionāri. Ja attīstītājs, kurš uzbūvēs daudz dzīvokļu māju, 18 mēnešus gaida inventarizācijas lietu, lai varētu tirgot dzīvokļus. Ja, piemēram, Latgales lielākajam uzņēmumam, Preiļu sieram, kurš eksportē uz 60 valstīm čedaras sieru, katru gadu ir apmēram 20 pārbaudes no Rīgas. Viņš ir speciāli atvēlējis savā birojā tur istabiņas priekš Rīgas pārbaudītājiem, kas viens otru nomaina nepārtraukt. Es vienkārši negribu ticēt brīnumiem, ka tagad jaunais prezidents darīs to, ko lika vecais prezidents pēdējā uzrunā, Egils Levits. Egils Levits teica, vajag atbirokratizēt valsti. Diemžēl šajā uzrunā es to nedzirdēju, varbūt pēc 4 gadiem pēdējā uzruna, kad būs Saeimā. Arī Gēviškungs teiks, jā, vajag atbirokratizēt valsti. Šobrīd es to nedzirdēju. Gribas vēl pavisam nedaudz pieskarties vēl pie iepriekšējā prezidenta Levita. Vakar es arī klausījos viņa paša Levita uzrunu, arī tur, kur viņš uzrunāja kopā ar Kariņu. Levits pateicās arī viņa kritiķiem, tas laikam arī tev taiskaitā. Bet kāda tev sajūta par to, ka Kariņš joprojām uzskata, ka Levits bija labs prezidents? Nu. Roku, ko viņš varēja vēl teikt? Roku mazgā, nu, es tur varu teikt. Nu, piemēram, tā inaugurācija. Tur ir uzaicināta 1400 apmēram viesi. Tā saucamā elite, kas nav mainījusies tur ilgus gadus. Un arī daļa no tās elites, arī tie sabiedrisko mediju žurnālisti, arī tur daļa ierēģņu politiķu deputāti ir līdzatbildīgi par to, kur mēs tagad esam. Mēs neesam izmantojuši iespējas, sākot ar banku kapitālo remontu, sākot ar Covid, tagad karš. Tā vietā, lai mēs domātu par savas valsts ekonomiku un mēģinātu kaut kādā veidā iegūt no tā visu, mēs nepārtraukt zaudējam. Un tur ir līdzatbildīgi visi. Levits, Kariņš, Rinkēvičs, šī Saeima. Vienkārši viņus jānomaina. Kamēr to nenomainīs, nu, mēs gribam aiziet dziļāk. Nu, ja kāds negrib dzirdēt to, ko es saku, nu, lai nedzird.
Vari pavisam īsumā aprakstīt, kā notiek šī inaugurācijas ceremonija? Es atceros vienu no, vai tā bija inaugurācija, vai kādu pieņemšanu Ziemassvētkiem, tas ir viens un tas pats faktiski. Kad es stāvēju, mēs tā lielā plūsma rinda stāvējām 2 stundas uz trepēm, lēnām virzījāmies uz priekšu, paspiedām roku, saskandinājām glāzi šampaniešu un atkal pa tām pašām trepēm 2 stundas lēnām virzījāmies uz garderobu pēc mēteļa. Jā. Nu, nekas jau tur īpašs nav. Nu. Nekādas dējas ar banketu nav? Nu, cipari nosaukt kaut kur 5000. Protams, ka tur būs maizītes un šampānietis un kaut kāda tur mūzika spēlēs. Tas ir tāds rutīnas protokola pasākums, bet šī situācijā, kad nu, nav viegli un ļoti daudz, kas ir neizdarīts, es vienkārši nevaru, man pilsoņa pienākums neļauj iet uz tādu inauguraciju. Un ja mēs esam radījuši situāciju valstī, kad pārpa 400 latviešu, ir aizbraukuši 400 tūkstoši prom. Tur jau ir aizbraukuši prom arī latviešu valodu līdz ar viņiem. Un to jāsaprot un jādara visu. Es atceros, es klausījos vakar par Vidzemi. Bija Liniņa raidījums par radio. Un tur pavēdēja tāda skaitļa, kad apmēram pirms 100 gadiem, man liekas, vēl cara laikā, Vidzemē bija lielākas algas nekā Vācijā. Lai mēs tagad to varam iedomāties. Nu, mums jāizdara viss, lai tie cilvēki vairāk nebraukt prom un tieši otrādi. Kaut kāda daļa atbraukt atpakaļ no Vācijas uz lielākām algām uz Latviju. Jāpanāk, lai ir pēc iespējas vairāk cilvēku, kam pamat valoda ir Latvija, pamat nācijas dalībnieki. Tas jau ir galvenais. Nevis tiem atlikušajiem pensionāriem, kas vēl paliek šeit. Un, kā es vienmēr esmu smējies, nu, kā saka, tas jau ir... Tās karā tev humors. Palikuši tikai patrioti un idioti. Ja. Nu, es nezinu, pie kuriem sev pieskaitīt. Ja. Bet nu, tas jau ir galvenais. Nevis tos atlikušos vēl kaut kādā veidā atkrieviskot, jeb latviskot. No prezidenta pils uz Rīgas domi. Pavisam negaidīta plašsaļta ziņa, ka izskatās, ka esošajā Rīgas domas koalīcijā ir sākušās diezgan dzīves plaisas. Kas tur notiek? Atkal, kas to visu atkal ievārīs? Progresīvi izrādās, jā. Nu, skatīsimies. Tagad atkal ir likteņa ironija. Valdībā saka, ka šī ir iespējama labākā koalīcija. Rīgas domē saka to pašu. Tā ir iespējama labākā koalīcija. Viens otru ienīst, viens par otru raksta iestiegumus uz knābu. Staķis tur par vienotību, vienotība par staķi, un tajā pašā laikā saka, nav citas kombinācijas, ja nav, un šī ir iespējamā labākā kombinācija. Nu, tā kā suns un kaķi vienā maisā. Jo, kas instanti, pat Twitterī progresīvie ierakstīja, ka ārkārtas vēlēšanas Rīgas domas ir šobrīd izdevīgas tikai tur populistiem un atkal, protams, tiem pro-kremliskajiem spēkiem. Vienīgais. Un viņi saka, ka viņi gatavi sarunāt. Tieši tā. Ja, nu, vēl jau arī tāda lieta, kad 3 gadi ir pagājuši. Nu, vai, nu, 3 gadus joprojām viņiem vainīgs ir Ušakovs. Nu, ja jau tas Ušakovs bija tik vainīgs, jūs varējāt dažu mēnešu laikā visu sagriezt kājām gaisā. Ievest kārtību, pagriezt finansējumu ielām tur un cilvēkiem un sakop. Es atceros, atlaid Aivaru Tauriņu cienījumu cilvēku no Rīgas mežiem. Ar Rīgas meži tas ir arī Rīgas dārzi un parki. Cik skaisti kādreiz bija Rīgas dārzi un parki. Cik skaisti un sakops bija Rīgas centrs. Kas tagad ir? Ko tev lūdzu? Iespējā labākā koalīcija. Staķi vadībā. 3 gadi viņi jau ir pie varas. Tūkstošiem graust Rīga. Man tāda šorīt versija radās, vai tas nevarētu būt tāds zināms spiediens no progresīviem, lai ne tikai Rīgas domē, bet pašā Saimā, lai viņus paņem valdībā? Nu, viņi jau stāsta, ka tas nav saistīts. Bet, Dievs, viņi, nu, laiks visu saliks pa plauktiņiem. Tas nu, nosaukums progresīviem vēl neko negarantē. Vēl ir apakšā jābūt cilvēkiem, spējīgiem cilvēkiem, kas spēj vadīt gan Rīgas pilsētu, gan valsti, spējīgiem, kas saprot šīs lietas.
Nu, lai pēc iespējas ātrāk viņi tā pa īstam tiek pie varas un parāda, uz ko viņi spējīgi. Bet kā tu pats skatījies uz, es klausījos panorāmā uzstājās viens no progresīvā pārstāvjiem Kosevičs, nu viņš diezgan precīzi iezīmē tos pārmetumus tam pašam Vilnim Ķirsim par to, ka tur tiek pārmaksāts, asfalts tiek tur nevis, piemēram, pa visu ceļu posmu, bet viņš tiek sadalījis mazos posmos, lai katram posmas varētu uzkrūvēt lielāku cenu. Lai viņi tur plēšās, lai viņi plēšās. Ja viņi tā turpinās, tad visdrīzāk var arī nonākt līdz atkal ārkārtas vēlēšanām Rīgas domē. Es pieļauju, ka tas var notikt, bet tas, ka Rīgas pilsēta ir nu, ļoti lielā nekārtībā, nu, tas ir katram redzams. Es parunāju tad cilvēkiem uz ielas. Bet kā viņi sāka? Viņi sāka ar pārmaiņu koalīciju. Pārmaiņu koalīciju tagad, jā. Viedā var jau, var jau var 20 gadus vainot Ušako. Nu, var jau. Tu nesen esi bijis Amerikas Savienotajās valstīs, ASV. Kā klājas šobrīd no tavu skatu punktu galvenai un spēcīgākai ekonomikai pasaulē? Jo mēs tikai te parunājam Latviju, Latviju. A kā tur ir? Ļoti savdabīgi. Piemēram, kas ir vienkāršs piemērs, ko vajadzētu ņemt vērā mūsu valdībai, ja valdībā. Ir Kalifornija un ir Florida. Divi pretēji štati, pretējos Amerikas krastos. Kas šobrīd notiek? Un tas jau nenotiek šodien, tas jau ilgstoši notiek. Kalifornijā privāta persona, ja biedzīvotā ienākuma nodoklis, kā mums saka, ir 10% lielāks kā Floridā. Arī visi tiek komunālās izmaksas un tā tālāk. Kas notiek? Tikko es skatījos ASV ziņas. 300 ģimenes dienā pārceļās no Kalifornijas uz Floridu. Katru dienu 300 ģimenes. Tātad 10 dienas 3000, 100 dienas 3000. Floridā pa 20 gadiem ir iedzīvotājs skaits palielinājies no 16 miljoniem uz 22 miljoniem. Tas ir Floridai pienākus klāt, tā kā Latvija, Lietuva un Igaunija kopā. Ja? Kāpēc? Tāpēc, ka Floridā saimniekoja saprātīgi cilvēki, republikāņi. Pašreizējais Floridas gubernators DeSantis ir viens no galvenajiem Trumpa konkurentiem uz prezidenta amatu. Un cilvēki meklē, kur ir labāk. Florida ļoti veiksmīgi pārvarēja visu to Covid krīzi. DeSantis Covid laikā paziņoja visiem Amerikas policistiem brauciet pie mums. Tagad bija arī tie nemieri, tie tumšādaino nemieri. Kad policisti vienkārši gāja prom no darba, DeSantis teica, brauciet uz Floridu. Floridā viss būs kārtībā. Līdz ar to, ja grib, to var. To vajadzētu saprast. Nu, es nezinu, es to esmu 137 reizes teicis. Mums ir jābūt labākiem noteikumiem cilvēkiem un ekonomikai, nekā vismaz Lietuva un Igaunija. Labākiem noteikumiem, atvērtākai ekonomikai. Ar ko mēs tikko redzējām konkurētspējas indeksā? Mēs esam nobraukuši uz 51. vietu. No 32. kurā tagad ir Lietuva. Igaunija 26. Nu, ko tam, kā tam mēs viņus noķersim? Da nekā. Protams, kad tie cilvēki brauc prom, verciet uzņēmumus, jaunas investīcijas nenāk. Tas ir vecā patiesība, ko raksta katrā grāmatā. Nauda vienmēr atrod to vieglāko un pareizāko ceļu. Mūsu kapitālais remonts banku ir radījis situāciju, ka nauda vienkārši aiziet prom no Latvijas un jauna klāt nenāk. Bet saka, ka tu ir mācījis igauņus, kā to kapitālo remontu. Nu, ja viņi uzspiedīs, kāds uzspiedīs igauņiem, tad igaunīs arī esprom nauda. Nu, igauni arī nebūs vairs 26. vietā, bet 51. blakus Latvijai. Nu, var jau to ātri izdarīt. Nav jau māksla panākt, kad cilvēki aizbrauc un nauda aiziet. Māksla panākt, lai atbrauc ir sevišķi bagāti cilvēki. Un atnāk nauda. Jo, ja šeit atbrauks bagāti cilvēki, tad arī tam parastajam santehniķim būs lielāka alga, jo Latvijā būs vairāk naudas. Tad tik daudz varbūt tie vienkārši celtnieki nebrauks prom. Nu, tur ir tūkstoši sīkumi. Bet tikko sākās tāda instanta jauna narratīva no premjera Kariņa, ka vispār nokūsto Igaunija vairāk skatīties, ka Igaunijā tagad ir recesija, Latvijā mums tagad ir izaugsme. Ja Latvijas vidējā skolotāja alga ir 1000 eiro un Igaunijas vidējā skolotāja alga 2050, tad es labprāt labāk dzīvotu tādā krīzē, kāda ir Igaunijā, nekā tādā labklājībā, kāda ir Latvijā.